one. Labdien! Labdien, cienījamie žurnālisti, cienījamie klātsošie. Liels paldies par to, ka atradāt iespēju šodien atnākt. Šodien mēs nerunāsim par inflāciju, mēs nerunāsim par iekšzemes koprodukta pieaugumu. Gribētu jums īsti izstāstīt stāstu, kas pēdējā laikā notiek Latvijā. Gribētu uzsvērt, ka esmu šobrīd kļūst par skaidru redzamu, koordinētu un dažu Latvijas Komercbanku uzbrukumu mērķi, lai diskreditētu Latvijas valsti, lai izslēgtu Latvijas banku no spēles tiesvedībā, kas šā gada pavasarī sāksies Amerikas Savienotajās valstīs. Jūs ziniet, Vašingtonā par 200 miljonu prasību pret Latvijas valsti, lai piespiestu Latvijas banku izpildīt apšaubāmus ABLV bankas lūgumus par finansiālo atbalstu sniegšanu, kas ir pretrunā ar ASV noteiktajām sankcijām, lai varētu turpināt netraucēt izmantot Latvijas finansu sistēmu naudas atmazgāšanas veikšanai. Ir skaidri redzams, ka šīs bankas koordinē savu rīcību, tajā strādā bijušie vieni un tie paši darbinieki, kas apkalpo vienus un tos pašus klientus, saistītus klientus, gadiem, ilgi un profesionāli. Guseļņikava kungs vēlās, kā jau minēju, vinēt, jeb saņemt no Latvijas valsts 200 miljonus, jeb aiziet no šejienes un atstāt šo te savu Komercbanku Latvijas valstī. Es domāju, ka Latvijas valsts zināmā mērā šobrīd veic lāču pakalpojumu, viņam palīdzot apliecināt, ka Latvijā ir uzsākti šie te procesi, kas viņam ļaus atsaukties un tādējā demonstrēt to, ka Latvijas valstī notiek visādas lietas, un viņš varēs šādā te veidā palielināt savus iespējas vinnēt Latviju. Aizkalks banka vēlās mainīt Latvijas bankas likumu. Ielikt manā vietā kādu paklausīgu cilvēku un ar Latvijas bankas rokām glābt savu banku. Viņi droši vien atcerās, ka es Saimā savā laikā nojaucu viņu mērķus par tā saucamo onšerizācijas likumu. Tas prasīja liels pūles, jo atbalsts šai bankai, kā jūs ziniet, ir bijis Saimas un politika koridoros ļoti liels. Pārējās bankas vēlas izreikinātās par citiem pārdarījumiem un par savu biznesa ienākumu mazināšanu. Viss šie apvainojumi ir nepatiesi, un es neesmu nevienu spiedis vai nenovienu saņēmis nevienu kukulu. Svarīgi ir uzsvērt, ka visus šos savus lēmumus attiecībā uz Latvijas Komercbankām pieņem vienīgi un tikai Finansu un kapitāla tirgus komisija. Lietas, kuras tiek inkriminētas man, neatiecās uz Latvijas banku. Latvijas banka neietekmē Finansu un kapitāla tirgus komisiju, kur nu vēl vairāk kolēģiālu piecu cilvēku sastāvā esoša institūcija. Protams, ka var pateikt, ka Finansu un kapitāla tirgus komisijas rīcība iespējams ir bijusi nogaidoša un, manuprāt, neizlēmīga atsevišķos brīžos, kas ir tieši pretēji tam, ko inkriminē Guseļņikava kungs, un viņš, ka viņš esot stingri uzraudzīts. Un es domāju, ka aizkrauktas bankas sodīšana saistībā ar Ziemeļkorejas sankcijām rudenī ļaut iespējams Latvijai izvairīties no smagajām Amerikas Savienoto valstu sankcijām pret šo banku un arī mest ēnu uz Latvijas valsti kopumā. Tāpēc šodien gribētu runāt par bezprecedenta notikumu attīstību Latvijā, kad uz Latvijas banku un uz mani tieši tiek izdarīts spiediens, lai es tikai nerunātu un neskartos klāt bankām.
lai izsniegtu ABLV bankai papildus naudas līdzekļus, ka viss ir kārtībā, ka viss tūlītās notiksies un šī banka tiks izglābta Latvijas bankas rokām. Jūs redzat, ka veseli virkni amatpersonu runā Latvijas bankas vārdā, sakot, ka tūlīt nauda tiks piešķirta, viss ir kārtībā, te nevajag uztraukties, tā nav pareizs divi un tā tālāk un tā joprojām. Tāpēc es domāju, mana aizturēšana nav nejauša. Pēc pagājušajā pirmdienā pieņemtajām Fincēna sankcijām, 311. ABLV vadība savos koridoros uzreiz nosauc vainīgo, ka tā ir Latvijas banka. Un mana pārliecība ir, ka šis ir pagrieziena moments, kad augstākajos varas eselonos tika iedarbināta mašinērija, ar kuras palīdzību tad bija jāatrod iemesls par katru cenu, lai kaut ko varētu iesākt un inkriminēt attiecīgi Latvijas bankai un man. Šajā brīdī bija svarīgi mani izolēt no situācijas lēmumu pieņemšanā, jo pārāk daudz un ilgus gadus esmu traucējis un pārāk daudz zaudējums radījis. Tālāk, kā risinās notikumu piekdien? Piekdien, kad Aizkraukles banka vēršās ar lūgumu Latvijas bankā pēc palīdzības, lai saņemtu likviditātes atbalstu, jo banka no bankas naudas līdzekļu aizplūst. Latvijas bankā tiek pieprasīts nekavējoties izsniegt 1 miljārdu eiro, ko Latvijas banka nevarēja izsniegt, jo tādējādi tiktu pārkāptas mūsu vadlīnijas un Latvijas bankā pastāvošie noteikumi. Jo nevienam šobrīd vairs nav atļauts veikt transakcijas ar šo banku pēc ASV Fincēna 311 noteiktajām sankcijām. Pēcpusdienā, kad šī ziņa par aizdevumu nesniegšanu un dažādu vērtspapīru neiegādāšanos no Aizkraukles bankas sasniedz Aizkraukles banku, pēc 3 stundām Latvijas bankā tiek uzsākta kratīšana. Vērtējiet paši, vai tā ir sakritība vai likumsakarība. Vienlaiks publiskajā telpā parādās, kā es jau minēju, informācija, ka Latvijas banka tūlītās izsniegs šo kredītu un darīs visu iespējamo, lai glābtu šo banku. Mēs skaidri visu laiku jūtam šo te spiedienu, ka esiet tik mīļi, glābiet, palīdziet, pretējā gadījumā būs slikti. Ir skaidrs, ka esmu Latvijā daudziem, pamazām, bet noteikti kļuvis nērts. Nērts netieši un tieši. Man ir skaidri izteikt nogalināšanas draudi, precīzāk var pateikt nošaušanas draudi, par kuriem esmu informējis arī drošības institūcijas. Tagad par vēsturi. Tas viss pamazām sākās 2013. Gadā. 13. Gada pavasarī, kad gatavojāmies iestāties Eiropas monetārajā savienībā. Latvijas galvenais šķērslis bez visiem Maastrichts kritēriju izpildīšanas noteikumiem tajā laikā bija naudas atmazgāšana. Man kā Latvijas bankas, centrālās bankas vadītājam, nācās apliecināt daudzām Eiropas Savienības institūcijām, ja mūs uzņems Eiropas Savienībā, Eiropas Monetārajā Savienībā, mēs darīsim visu iespējamo, lai mazinātu noguldījumu, nerezidentu noguldījumu apjomu Latvijā, un Latvija atrisinās šo sēru, samazinās, attīrīs un kontrolēs. Laiks gāja, Latvija iestājās Eiropas Monetārajā Savienībā, bet diemžēl Komercbanku eiforija un vēlme pelnīt slēpu izmantojot Latvijas Komercbanku sistēmu neuzskaitītiem, nereģistrētiem, nesaprotamiem darījumiem turpinājās. Jūs atceraties nuli, kā bija noslēdzies 12. Gads, kad vesela virkne Latvijas Komercbanku bija apvainotas un iesaistītas naudas atmazgāšanas skandālā Moldovā.
Bet pienāca 14. Gads, mēs bijām jau Eiropas Monetārajā Savienībā, un atkal jauns skandāls, un atkal jaunas sankcijas, un atkal jauna pārmetuma Latvijai. 2015. Gadā visa šī situācija tikai eskalējās, un diemžēl skandāli ar vienām un tām pašām iesaistītajām bankām atkal turpina mest ēnu uz Latvijas banku sistēmu. Protams, ka tas netika nepamanīts pasaulē. Latvijas Komercbanku konti tika taisīti ciet. Un jūs to ziniet. Šodien Latvija ir Eiropas Monetārās Savienības dalība valsts, kurā nevienai, nerezidents apkalpojušai Komercbankai nav ASV dolāru konta. Iespējams, ka tā bija mana kļūda, un to mēs varēsim runāt drusītīm vēl preses konferences izskaņā, bet es uzņēmos iniciatīvu tajā laikā vēl ar toreizējo Finanšu kapitāla tirgus komisijas vadītāju uzsākt programmu, kas ir saistīta ar Komercbanku nerezidentu noguldījumu attīrīšanu un pierādīt pārējai pasaulē, ka Latvijas varas iestādes, Latvijas uzraugs, Latvijas Komercbanka, Komercbanka asociācija, Latvijas banka dara visu iespējamo, lai samazinātu pār Latvijas Komercbankām esošo neslaus ēnu. Mani konsultanti, gan no Zviedrijas, gan no Amerikas Savienotām valstīm, ieteica, ka Latvijas Komercbankām ir nepieciešams pilnvērtīgs un visaptarošs audits. Komercbanks nebija gatavs tam, ka viņas atver savus grāmatas, atver savus staļus, vaļā parādīt visu, ko un kā viņas dara, kā ikdienā viņas veic savas operācijas. Grūts, ļoti sarežģīts darbs, pārliecinot, sastrīdoties ar veselu virkni baņķieriem, bet tā laika Komercbanku asociācijas vadītājs palīdzēja pārliecināt bankas. Jūs varat tikai minēt, kuras bankas ir bija visvairāk pret to, jo nebija vērts, ka tikai viena vai divas bankas to dara, bet bija jāparaksta faktiski visām bankām šī sapratne, šī apņemšanās, ka bankas nevis daļēji, nevis pastarpināti, bet pilnībā ASV juridiskajām kompānijām atvērs vaļā savas grāmatas. Mēs panācām to ar lielām grūtībām. Rezultāti atspoguļoja, un amerikāņu kolēģi teica, ziniet, mums liekas, ka pārbaudes rezultāti ir ok, ka viss ir labi, bet problēma ir tā, ka bankas, diemžēl, neievēro pašas savus rakstītos noteikumus. Dokumentu noteikums tā malā, viņu ievērošana ikdienā pārbaudot klientus, noskaidrojot patiesā labuma guvējus, noskaidrojot, kas ir transakcijas pamatā, bieži vien tika apiets. 2016. Gadā, jūs atceraties, bija situācija, kad Aizkraukas banka tika sodīta pirmo reizi. Balma bija daudz toreiz. Sods bija paredzēts apmēram 10 miljonu, tika beigās sodīts ar daudz mazāku summu. Es domāju, ka vēsture lielā mērā sākās tajā brīdī. Turpinājās arī, diemžēl, pārējo Komercbanku kontu slēgšana. Ārzem bankas viena pēc otras man atvainojās, kad, ziniet, prezident kungs, mēs esam spiesti slēgt vēl vienu kontu, mēs esam spiesti slēgt vēl vienu kontu. Un teica, ka jūs esat naivs. Jūs mēģiniet mūs pārliecināt, jūs redzat tikai aizbērga šo vidējo, jeb augšējo posmu, jūs neredzat, kas notiek apakšā. Jums visu nestāst. Jo mēs kopā Finanšu tirgus komisijas vadītāji
apbraukājām daudzas komercbankas, mēs tikāmies ar ASV regulātoriem, ar ASV centrālo banku, un mēs mēģinājām pārliecināt, ka mūsu bankas vienu dienu visas lietas sardīs kārtībā, viss būs nokārtots. Un ziniet, vienā brīdī mani pārņēma sajūta, ka iespējams es tiešām atļaujos pārāk daudz lobēt šīs bankas, un zināmā mērā tiešām apdraudu savu reputāciju aizstāvēdams bankas, kuras man aiz muguras dara kaut ko pavisam citu. Līdz pagājušā gada sākumam, kā es minēju, visi Latvijas nerezidents apkalpojušo komercbanku korespondējušie konti ASV dolāros bija aizslēgti. Paralēli jauns skandāls parādās ar Ziemeļkoreju. Ir skaidri zināms, ka Ziemeļkoreja būs nākošā sāga, kas nāks pār Latvijas komercbanku sistēmu. Bankas, neskatoties uz to, ka viņas nevar apkalpot, nevar veikt savus ASV dolāru maksājumus pa tiešo, veic šos maksājumus pastarpināti, viņas meklē ceļus, izdara to caur otrajām, trešajām un ceturtajām bankām. Skaidrs, ka būs neizbēgami sodi, jo man liek piebilst, kas ir Ziemeļkoreja, pret šo valstu vērstās sankcijas, un Latvijas komercbankas ir pamanījušās pārkāpt šīs sankcijas. Mūs informē gan ASV, tiesības sargājušās institūcijas, gan ASV uzraugi. Piecas bankas tiek sodītas. Viena banka, izmantojot milzīgu spiedienu no dažādām lobby grupām, iepērkot sev konsultants no ASV Finanšu ministrijas, piesedzoties ar ļoti lielu atbalstu no bijušajiem ASV atbildīgajiem darbiniekiem, mēģina iestāstīt, ka nekas nav atrasts un nekas nav zināms. Tāpēc šoks ir tāds, ka novembra beigās, ja nemaldos novembra mēneša laikā, viss beidzās labvēlīgi, bet skaidrs zināms, ka lietas nav beigušās un kaut kas sekos. Un es domāju, ka šis ir tas brīdis, kad pret mani tiek sākts meklēts kompromāts. Latvijas banka ir galvenais vaininieks un problēma un galvas sāpju radītājs attiecībā uz visām šīm lietām, kas ir saistīts ar šo banku grupu, kas aktīvi, neskatoties uz aizliegumiem, turpina mazgāt naudu. Un jūs ziniet, ka Norvik banka arī, tas bija publiski, pagājušā gada vasarā, arī tika sodīta saistībā ar šīm sankcijām. Par Norvik banku. Skumšs stāsts. Cilvēks ar aizņemtu naudu dibina Latvijā, iegādājās Latvijā banku, apmāna uzraugu, ienāk Latvijā, sāk biznesu solot Latvijā ieguldīt 100 miljonus, solot attīstīt šeit jaunus maksāšanas produktus, var sakot, sāk dzīvi no nulas ar ļoti skaistām un labām iecerēm. Tajā pat mirklī, aizmuguriski, 14. Gada laikā, kārto darījums, kas slēp naudas patiesos īpašniekus, naudas patieso izcelsmi un slēp tos offshoros. Tas ir cits stāsts, kāds varēja notikties, kā mēs to palaidām garām. Fakts ir tāds, ka mēģina aplinkus un slēpus tikties ar manīm, lai izstāstītu, cik viņam ir grūti šajā valstī strādāt, ka neviens viņu nemīl, ka visi esot korumpēti, ka visi viņi aktīvi saistībā ar Vinerģi ir arestēti, lai es viņam palīdzu. Viņš lūdz mani, lai es zvanu ģenerālprokuroram, viņš lūdz, lai es zvanu augstākās tiesas priekšsēdētājam, ministru prezidentam, man esot liela ietekme, es to varot izdarīt. Vienlaicīgi publiskā informācijā pieejams, ko es esmu šobrīd
arī pēc šīs tiesvedības iesniegšanas Vašingtonā apkopojas. Izrādās, ka 2015. Gads Norvīga bankai beidzās vispār bez audita. Labs jautājums, kā tas vispār varēja notikties. 2016. Gads ir ar milzīgiem zaudējumiem. Guseļņikova kungs stāsta, kā viņš šeit nemīl. Situācija pasliktinās principā ar katru dienu, jo arī šai bankai tiek aizvērts ASV dolāru konts, zaudējumi pieaugt. Jūs droši esat dzirdējuši par stāstu, ka šī banka viltus ceļā mēģināja iegādāties Ukrainas Sberbanku. Ukrainas centrālās bankas vadītāji Vašingtonā, tiekoties ar manīm, tā bija vienīgā lieta, ko viņi man pārmet. Viņi kliedz uz manīm un teica, ka vai jūs, latvieši, esat galīgi izkūkojuši prātu, ka jūs ļaujiet savai Norvīga bankai pirkt mūsu Ukrainas Sberbanku. Mēs nekad to neļausim. Tas ir mūsu īpašums. Mēs jau zinām visu šo schēmu, kādā viņi taisās to iegādāties. Aizmirstiet par to. Norvīga banka cenšas iegādāties Citadels banku. Arī tas viņiem neizdodās. Vinerģija aktīvi joprojām ir apķīlāti, un kvotas OIKam valsts ir apturējusi. Guseļņikovs jūt, ka šāda situācija attīstoties banku var aiztaisīt ciet. Viņš nāk pie manis un stāsta, lai es viņam palīdzu pārdot šo banku. Nedomājieties, viņš nāk pie manim un prasa, lai es viņam palīdzu pārdot šo banku. Es, protams, viņam pasaku, ka es nepārdodu Latvijā komercbankas. Un tad viņš saka, nu tad man nekas cits neatliks, kā droši vien tiesāties ar Latvijas valsti, jo jūs visi šajā Latvijas valstī esat man ilgi un dikti traucējuši attīstīt manu biznesu, un man tā rezultātā ir radušies zaudējumi. Bet jūs saprotiet, starplaikā viņš ir sakārtojis arī savu pilsonības lietu. Viņš pēkšņi vairs nav Krievijas pilsonis, viņš ir Anglijas pilsonis, un viņam ir ļoti svarīgi šo pilsonību dabūt. Es neesmu pētījis, nezinu, kā viņš to ir dabūjis, bet saprotu, ka arī apspēlējot Angliju. Jo viņš tajā brīdī uzreiz ir starptautisks investors, un viss, ko Latvijas valsts te ir darījusi, absolūti viss, tādā gadījumā pakļaujās šai te investoru aizsardzības programmai. Bet pats galvenais jūs saprotiet, ka cilvēks ir ienācis Latvijā ar aizņemtu naudu. Viņš nav šīs bankas īpašnieks īstais. Viņam kādam būs jāatskaitās par to, kā viņš ir šo banku vadījis, kā tas ir tā nācies, ka šī banka faktiski ir sodīta, konti ir ciet, un situācija ir katru dienu pasliktinās, un ir iespējams, ka pat šo banku varētu, ka šī banka varētu tikt atņemt licenci. Bet gadās tā, ka vēl starplaikā Finanses kapitāla tirgus komisija vēl pagājušā vasarā viņu soda saistībā ar šiem manas pieminētiem naudas atmazgāšanas darījumiem. Nu, tas ir pēdējais punkts, kad Guseļņikovs saprot, ka vairāk šeit nav ko gaidīt. Viņš sāk gatavoties starptautiskajai arbitrāžu tiesai. Mani kolēģi, cilvēki, kas šajās situācijās dzīvojuši, pieredzējuši, redzējuši šīs tiesvedības, saka, ka šī ir labi plānota, izplānota afēra jau no 13. Gada, kad viņš šeit ir ienācis strādāt, kaut ko padarīt, vienā brīdī pārtapt par Britu pilsoni un tad izvirzīt šīs prasības pret Latvijas valsti. Regulātoram tiek inkriminēts, ka viņš regulē par stingru un pilda manas komandas. Svarīgi šeit ir paskaidrot. Daudzi cilvēki Latvijā, diemžēl nezin, jauc to, ka Latvijas banka neuzrauga komercbankas un nevar ietekmēt
Finansu un kapitāla tirgus komisija, kas ir neatkarīga institūcija, kur ir neatkarīga padoma ar 5 cilvēkiem, un tad man būtu jāpārliecina katrs no šiem cilvēkiem individuāli, ko es neesmu darījis, un Latvijas Bankai tiek pierakstītas lietas, ko mēs tiešām nevaram izdarīt. Vēl viena svarīga lieta ir tas, ko Gusiņkova kungs pa katru cenu vēlētos pateikt, kad viņš ar manīm ir runājis, un pēc katras no šīm sarunām, tad, kad viņam nav izdevies, vai man nav izdevies no viņa izspiest kādu naudu, es esmu gājis uz Finansu un kapitāla tirgus komisiju un piegriezis skrūvis. Es domāju, ka laiks ies, un jūs visi varēsiet arī pārliecināties, vai tur vispār ir kāda skrūva piegriešana ir notikusi. Es domāju, ka tiesības sargājušajām institūcijām būs interesanti un paskatīties, lai atrast šo te cēloņu un sakarības, jeb seku savstarpēju saistību. Protams, viss, kas ir pats svarīgākais, lai šo visu stāstu par regulātoru, par nepamatotajām prasībām padarītu košāk un krāšņāk, ir apmelot un pateikt, ka viņam ir licies. Ka viņam ir licies, ka no viņa kaut kas tiek spiests. Tad runājot vēlreiz par to, ko es minēju pašā sākumā, man nav ne mazāko šaubu, ka šīs bankas, es nesaukšu vēlreiz, kuras bankas, es domāju, ka te ir vairākas, savstarpēji koordinē šīs te darbības, kas attiecībā pret mani un pret Latvijas valsti, jo viņas savā starpā koordinē biznesu, koordinē šo te offshore-os noslēptās naudas apkalpošana un pieskatīšana. Protams, kad arī uz Norvīgu banku sākumā arī krita ēna, un kāpēc viņa tika īpaši pieskatīta, un arī es biju spiests tikties ar šīs bankas jauno īpašnieku, jo bija aizdoma ēna, vai viņš nav saistīts ar bēdīgu slaveno bijušo Kraibankas akcionāru. Aizkraukas banka skaidrs zina, ka es esmu cieši sadarbojies ar ASV valsts drošības iestādēm un bijis ļoti tiešs un kritisks par nerezidentu noguldījumu apjomu Latvijā. Tāpēc liels bija viņa pārsteigums, ka šeit Latvijā tika sodītas 5 un nevis 6 bankas. Es domāju, ka šobrīd Latvijas banka valstī ir palikusi vienīgā, kura pauž neatkarīgu un skaidru nostāju gan par nerezidentu banku biznesu Latvijā, gan par nodokļu sistēmu, gan par veselību, izglītību, to jūs visi ziniet. Tāpēc neizbrīna arī, ka esmu nērts, un lai cik es pūlētos šīs te lietas izrunāt, diemžēl man nav izdevies šobrīd sasaukt ātrāk Nacionālās drošības padomes sēdi, kurā šie jautājumi tiktu apskatīti, bet šī situācija ir izvērtusies tādā brīvā plūdumā, katra institūcija dara savu, katrs tikai koncentrējās uz savu šauro lauciņu un caur presi atkomentējās tas, kas attiecās uz viņu. Par manām kļūdām. Es, atskatoties uz aizvadīto 5 gadu darbu, varu pateikt, ka jā, iespējams, ka tā ir mana personība, ka es esmu vienmēr uzticējies cilvēkiem, klausījies, bijis atvērts, esmu bijis gatavs tikties, rūpēties, lai visiem būtu labi. Esmu uzņēmies iniciatīvas. Kolēģi, kuri strādājuši ar manīm šos aizvadītos 25 gadus, zin, ka man ir raksturs, ka es nevaru sēdēt mierīgi, man gribās attīstīt lietas, man gribās labot, uzlabot, nestāvēt malā. Iespējams, ka tas ir tas, par ko es arī šodien ciešu. Jūs man šodien noteikti jautāsiet, ko es domāju darīt tālāk, vai es atkāpšos, vai es neatkāpšos. Es saprotu, ka situācija ir ārkārtīgi sarežģīti.
iespējams sarežģītākā manā mūžā. Es sajūtu milzīgu atbalstu no cilvēkiem, kurus es nepazīstu, no maniem draugiem, no manas ģimenes. Šobrīd es esmu pieņēmis lēmumu, ka es neatkāpšos, jo es neesmu vainīgs. Jo tas ir man apmelotāju un nomēlnotāju mērķis, lai es atkāptos, lai es nevarētu sev aizstāvēt. Un man ir baidi tas, ka tiesvedība varētu vilkties gadiem, un man nebūs iespējas saņemt pilnvērtīgu, ātru un taisnīgu tiesu. Un es esmu cilvēks, kas tik tiešām ir stāvējis klāt daudzās Latvijas svarīgās lietās, daudzos svarīgos attīstības vēstures mirkļos, un es uzskatu, ka mana palīdzība šobrīd Latvijas valstī, tiesājoties gan pret Guseļņikovu Vašingtonā vai Parīzē, tas vēl nav zināms, varētu ļoti, ļoti noderēt. Mana atkāpšanās ļautu tādiem cilvēkiem, kā Guseļņikovs, triumfēt, turpināt, falsificēt fotogrāfijas internetā, apmelot, stāstīt nepatiesības par dažādām lapiņām un tā tālāk un tā joprojām. Dāmas un kungi, tas īsumā bija viss, ko es vēlējos šodien šajā preskonferencē jums pastāstīt. Būšu priecīgs atbildēt uz jautājumiem. Ļaujiet pa vienam tikai. Jā, vienu mirklī. Jūs ļoti daudz laika veltījāt, runājot par Norvīgu banku un ABLV. Tiku tiesības atgājušo iestāžu pārstāvi sanīšu, kā krimināla procesa, kas ierosinās nav kāda sakarā ar šīm lietām. Vai jūs varat izstāstīt, par ko tad īsti jūs tikāt aizdarāt, kādas ir šīs aizdomas? Es atvainojos, jūs, kā saka, neļāvāt iestarpināt attiecībā par kriminālu procesu, tad Rimšovičs kungs ir parakstījies, ka viņš neizpaudīs informāciju, kas saistīta ar izmeklēšanu, līdz ar to šie jautājumi ir lieki. Tās robežas, cik varēja pateikt par kriminālu procesu, jums vakar pateica preses konferencē, tad paši knap pārstāvi. Mēs nedrīkstam iziet ārpus tām robežām. Tādēļ... Vai jūs šobrīd nekārtējat valstī šādos apstākļos, ka ir šāds sekums un šādi izmeklēšana paliekot? Es uzskatu, ka man būs iespēja tieši otrādā uzsākt jaunu lapaspusi Latvijas finansu vēsturē cilvēkam, kurš ir bijis iesaistīts visās šajās lietās sākoties gan nerezidentu biznesam Latvijā, gan iestājoties Eiropas monetārajā savienībā, gan veicot visu šīs te pārbaudes, gan zinot katras šīs te bankas vēsturi. Zinot, kas mums ir šobrīd ļoti svarīgi jāizdara. Un kā es minēju, vēl otra svarīgākā lieta ir mana pieredze šajā tiesvedībā, kas notiksies Vašingtonā, es domāju, ir ļoti svarīga, jo prasība pret Latvijas valsti 200 miljonu eiro vērtībā, es domāju, ir cīnīšanās vērta. Vai jums ir darījuma attiecības ar tās komercbankas vadības amatpersonām naudas, kad rakstu un attiecības? Kā es minēju, es nevaru šobrīd šīs lietas komentēt, ir kā mans advokāts minēja šīs lietas, šobrīd nevaru komentēt. Kāds ir jūs attiecības ar Māriju Matīšu? Nē, nav bijuši. Es nezinu jūs jautājumu. Vai jūs esat ņēmis naudu? Nē, neesmu. Nē, neesmu. Vai esat tirgojies ar savu iepirkumu? Nē, neesmu. Māris Martinsons, kāds ir jūs attiecības ar to cilvēku, vai jūs viņu pazīstat? Kurš arī kopā ar jums figurē kriminālu procesā? Figurē vai nefigurē tajā daļā, nevajag atbildēt? Nē, vienmēr. Ārpus kriminālu procesa. Var sakot, pazīstu, bet nevaru jums vairāk neko komentēt. Mūs nesaista nekādi ne biznesa darījumi, ne draudzības saites, nekāda veida attiecība mūsu starpā nepastāv. Un ar Māris Prūdu, kad jūs, cik jūs bieži regulāri esat ticies un kādas ir jūsu attiecības ar Māris Prūdu? Tieši tas pats ar Māris Prūdu. Man nav nekādas attiecības. Esmu pāris reizes ticies, lai apspriestu
konkrētus sagatavotus likumprojektus, kas attiecīgi varētu nākotnē ietekmēt Latvijas valsts budžetu, Latvijas bankas prezidenta izvirzīšanas un nominēšanas kārtību. Viņš atnāca, viņš iedēva šos likumprojektus. Mēs tādu procesu vinēģi lietā, piemēram, ne, kurā šobrīd... Nē, es apspriedis. Kas ir tās kompetences, kuras lika jums uzklausīt šādu cilvēku, kā Māras Grūda ieteikumus, tik būtiskiem likumprojektiem? Tā bija viņa iniciatīva saistībā ar likuma grozījumiem, kurus viņš uzskatīja par svarīgu parādīt Latvijas Bankas prezidentam. Kā drošības iniciatīva jums ir piemērot? Nav jāņa. Jūs sakat, ka neatkārties pienākumi pildīt. Kādam personam jūs nedrīkst atzīt? Nu, jā. Jums bija aizliegums arī. Jums nav atklāt šo informāciju. Tad droši jums atklāt. Mums nav pienākums arī atklāt un neuzskat par vajadzīgu. Pretimnākšanas sabiedrība, ja jūs atklāt, varbūt nav pienākums, protams, ja kas nav pienākums. Bet vai jūs varat atklāt, kādi jums šobrīd ir drošības līdzekļi un vai tie var ietekmēt jūsu paziņojumu, ka jūs neatkārties no amata? Ņemot vērā to, ka šobrīd amatpersonas ir pat pirms procesa virzītā iespējams vēl jau vairāk pirms apsūdzētā un viņa advokāti informēt par drošības līdzekļiem, jūs varat uzdot šos jautājumus amatpersonām. Bet, ja neatstāties no amata, vai tad varēs pildīt pienākumus? Iespējams, ka tas ir jautājums, kas ir ļoti precīzi jāatrunā šobrīd ar Latvijas Bankas juristiem, ar ekspertiem, ar finanšu sfēras juridiskajiem padomniekiem, kas precīzi varētu pateikt, kādā veidā šī te sadarbība, palīdzība un tālāk darbošanās ir iespējama. To es šobrīd jums nevaru atbildēt. Bet jums ir liegums pildīt amatu? Amats pienākums jums ir šobrīd liegums pildīt? Man nav tiesības atklāt jums visas šīs te lietas, kas ir saistītas ar... Es esmu to esmu parakstījies un... Cikāt, kas samaksā drošības naudījums? Ir viens cilvēks, kas man visu mūžu ir, tā teikt, stāvējis blakus, pazīstams sen un... ir mans labs un tūs draugs, un droši vien, ka jūs tuvākajā laikā arī uzzināsiet. Vai jūs jau kad esat pieprasīts vai ņēmis kukuļus esot Latvijas Bankas prezidentam? Nē, neesam. Vai jūs kad esat ticies ar Dmitriju Triščikovu, kā bildēs redzams? Par attiecīgo fotogrāfiju, es domāju, kur bija parādījās vakar, visticamāk šodien tiks sagatavots iesniegums drošības policijai, jo ir pietiekoši daudz pazīmes, ka tā varētu būt falsifikācija. Šī fotogrāfija ir montēta, tas ir viss, ko mēs varam. Vai jūs esat medijas Krievijā kopā, vairāk kā ceļojas uz Krieviju, un vai jūs pazīstat šādu cilvēku? Nē, šādu cilvēku nepazīstu. Esmu vairākas reizes Kamčatkā, neesmu medijs, esmu makšķerējis lašas ar savu tā laika draugu arī Valēriju Malīgini. Vai jums spēkā vēl aizvien ir ielaid balsu noslēpumam? Šobrīd ir. Bet šeit te bildē, kas ir publicēt, tur arī redzams Malīgina kungs, kur jūs tikko pieminējat, lai būtu tā reize? Bet es neesmu to bildi redzējis. Šobrīd jūs saprotiet, nevar atcerēties pilnīgi visas bildes. Bet kā jūs tikko dzirdējāt, tā bilde droši vien tuvākajā laikā pārņems arī mediju telpu. Un es ceru, ka speciālistiem izdosies pierādīt, ka tā ir bilde. Kāds parādiet, lūdzu? Mēs sazinājāmies ar Associated Press un jautājām, vai tā bilde ir montēta. Pa vienam, lūdzu, mīļie kolēģi, es nedzirdēju jūsu jautājumu. Jūs ieteicāt, ka jums pamatot šaubas, ka tā bilde varētu būt viltojums. Nē, es... Reku, tā bilde ir pasīkot, jūs atspriekšā viņš šobrīd. Jā, es... Es kā jums jau šobrīd minēju, tad es šos, šie cilvēki, jūs saprotiet, tā kā braucat turisti braucienā, jūs sasēžaties autobusā un brauciet ar info tūru Spāniju, un jūs neziniet, kādi tie cilvēki. Šī nav mana kompānija, mēs tie cilvēki visi tika salikti, tā teikt, lidmašīnā atlidojot uz Kamčatku, no dažādiem reisiem sabrauc dažādi cilvēki, un viņi tiek vienkārši aizvesti uz upi.
Ja. Pie galda sēž kopā ar ēdieniem, dzērieniem, tad tādi nepatīkami cilvēki, kuri ir salikti nesēstīt. Es atvainojos, vakarā cilvēki pēc makšķerēšanas nāk ēd vakariņas un pēc tam iet gulē. Visu to sāk. Es neesmu to bildi, manā arhīvā tādas bildes nav. Es nezinu, kurš to bildi ir tā teikt, fotografējis. Tāpēc es nevaru droši vien jums šobrīd vairāk nekādas lietas pateikt, tikai braucot uz šajien, es tiku informēts, ka šī bilde ir falsificēta un viņi ir montēta. Associated Press pajautāja, viņi teica, ka viņu fotoredaktori pārliecināja. Nu, pārvarīt, bilde nav montēta. Es nestrīdos. Cik bieži jūs braucāt uz Krieviju un kādu bija? Es pavisam kopumā esmu Krievijā bijis, ja nemaldos, divas reizes. Pirmais bija, man liekas, 10. Gads, un otrais bija 12. Gads. Pēc tam neesmu bijis. Caur Baltkrieviju neesmu lidojis. Jūs tu braucāt medīt, tā bija vienreiz? Es nebraucu medīt. Es braucu makšķerēt. Makšķerēt. Jā. Es braucāt makšķerēt, tā bija vienreiz, otra reize? Makšķerēt. Arī apkārši. Jā, protams. Uz kurienu? Uz Kamčetu? Kamčetu. Abas divas reizes uz Kamčetu. Jā, pašākam bija tie ceļa biedri. Nē. Es jums vēlreiz stāstu. Tad mani ceļa biedri, vai ne? Pirmajā reizē bija Valerijs Malīns, otrajā reizē es braucu ar savu draugu Andri Kreisleru. Ko jūs darījāt Spānijā tagad, kad bijāt nesen? Kaldze? Ko jūs darījāt Spānijā? Es biju atvaļinājumā. Kas bija plānots jau 3 mēnešus iepriekš. Vai esat pazīstams ar Renāru Kokinu un kā jūs raksturot šīs attiecības? Es viņus raksturotu kā attiecības, kuras ir izveidojušās pateicoties manai draudzībai ar šo ģimeni 25 gadu garumā. Un savā laikā viņa vecāki konsultējās. Kad es biju atbraucis no Amerikas Savienotajām valstīm, konsultējās, kur mācīties viņu bērniem, ko es ieteiktu, kādas labākās skolas un tā tālāk. Tā kā es viņu pazinu no... Vai šī ģimenes pārstāvība nemaksāja, ko droši vien maksāja? Nē, nemaksāja. Vai Kokina kungs piedalījās tajā tikšanās, ko Buseviņa kaut kas piemēra? Vai viņš palīdzēja koordinēt? Jūs arī savā uzmanā vairākās atzīt, ka jūs esat ticies ar cilvēkiem, tad saprast jūs... Atzīst, ka notikuši šādas tikšanās ar Kuseļņiku. Es ar Kuseļņiku kungu esmu ticies vairāk kārt. Ja nemaldos vienā reizē, viņš ir piedalījies. Tā ir patiesība, kas ir rakstīta. Tā nav patiesība. Tur pirmām kārtām iet runa par to, kad, cik es esmu lasījis, ka viss ir noticis man aiz muguras, un daudziem cilvēkiem būtu vēlme atsaukties uz kaut ko, kad, ziniet, viņi nogāja. Es jums stāstu. Tad, tā kā tas bija rakstīts, ka viss notikās pēc manas jau aiziešanas. Tātad man nekad ar Guseļņiko kungu nav bijusi saruna par jebkādām naudas darīšanām vai izspiešanu vai saņemšanu. Vai Renārs kaut kad viņš ir Germina Milošas notas? Nezinu. Sakiet, kas uz draudēja nošaut, kā tas notika šie draudi, kā tik izteikti? Man atnāca īziņa no konkrēta cilvēka, par kurām es esmu informējis arī drošības sargājušās iestādes. Tas bija janvāra beigās. Kas tas par cilvēku? Jā, šā gada janvāra beigās. Kas tas bija par cilvēku? Ar to nodarbojās. Ar to nodarbojās drošības iestādes. Jūs savā uzrunā vairāk kārt uzsvērāt, ka esat veicis, esat bijis aktīvs, lai likvidētu Latvijā naudas mazgāšanu. Taču vai jums nešķiet, ka jums būtu arī jābūt pirmajai atbildīgai amatpersonai par to, kas gadiem ir bijis iespējams Latvijā? Tādos apmēros, ka tas viss ir noticis un tas, ko mēs arī tagad redzam, uzņēmumā par ABLV banku, ka jūs faktiski jūsu vadības laikā un protams, FKTK atbildība ar jūsu ziņu, tas viss ir gadiem noticis. Tas nav noticis ar manu ziņu, neliekiet vārdus. Es zināju, un es biju tieši tas cilvēks, kas par to cīnījās. Finanšu politika šajā valstī nosaka politiķi, finansu ministrija un Saima. Viņām ir tiesības izdot likumus un pateikt, kādas operācijas un ar kādām operācijām Latvijas Komercbankas ir tiesīgas nodarboties vai nav tiesīgas nodarboties. Kā es minēju savā īsajā ievada runā, tad Aizkrauklis banka, ja nemaldos 15. Gada sākumā, bija iesniegusi likuma projektu attiecīgi par
offshore firmu legalizēšanu šeit par nelielu, bet godīgu samaksu, kas prasīja no Finansu tirgus komisijas un no Latvijas bankas milzīgas pūles pārliecināt politiķus, ka šo likumu nevajadzētu atbalstīt. Mēs esam drīzāk darbojušies pret to, nevis tā teikt, esam bijuši spējīgi uzrakstīt jaunas likumus. Mēs esam redzējuši likuma iniciatīvas, kuras mēs esam bijuši spiesti apkarot un nocīnīt nost. Attiecībā par manu atbildību par to, ka Latvija ir izvērtusies par naudas mazgāšanas zemi, es jums vēlreiz stāstu. 15. Gada pavasarī, 15. Gada sākumā, es biju tas cilvēks, kas uzsāka šo programmu, kas piespieda Latvijas Komercbankas iziet cauri Amerikas Savienoto Valstu juridisko firmu auditam un pilnīgi atklāt savas grāmatas. Un tajā brīdī daudz, kas, es domāju, Amerikas kolēģiem kļuva skaidrs, kā rezultātā šī Komercbanku kontu slēgšana tikai pātrinājās. Kas bija tik svarīgs? Kāpēc jūs atstājāt valsti brīdī, kad ASV nav klajā tik svarīgi? Es neatstāju valsti. Es neatstāju. Kurā brīdī tad jūs atstājāt? Trešdien bija šī vai otrdien publiskā informācija? Jūs ceturtdien laikam bijāt to? Jūs saprotiet, bija sen paredzēts, tā teikt, komandējums, brauciens, un es vienkārši biju tikai divas... Atvaļinājums. Jā, atvaļinājums. Divas dienas es tur biju projām. Ja, tā kā es atgriezos uzreiz, tā bija situācija, kas šeit, kā jūs paši saprotiet, viņa nebeigsies ne šodien, ne rīt. Ja? Tas bija sen. Bankas prezidentam būtu jābūt amatā un uz vietas brīdī, kad aizbraukt uz banka ir... Es biju šeit. Un... Ceturtdien, piektdien bija. Jā, bet ticiet man, visas šīs te lietas šobrīd, tā lieta, kā es minēju, nebeigsies ne šodien, ne rīt. Ja? Mēs strādājam arī sestdien un svētdien. Šī lēmuma, kas bija attiecībā no Latvijas bankas uz aizbraukt uz banku, bija arī jums saskaņot tajā brīdī? Kā jūs minēju, visu piekdienu notika darbs telefoniski, lai izlemtu lēmumu, ko darīt ar šo te aizdošanas līdzekļu piešķiršanu vai nepiešķiršanu aizkalkas bankai. Un tajā brīdī, kad mēs pieņēmām lēmumu par šo līdzekļu nepiešķiršanu, pēc tam sākās kratīšana. Tad jūs apgalvojat šobrīd, vai jūs tā liekat nopras, ka korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas ir darbojies aizkalkas bankas uzdevumā, kā atriebība, tas ir tas, kas no jūsu teiktā izriet. Es to tieši neteicu, bet katrā ziņā visas šīs, es jums vēlreiz saku, ka šīs, tā jums katram pašam ir jāizlem, jāpieņem tas lēmums, vai tā ir nejaušība vai likumsakarība. Kā jums šķiet? Bet runājot par konkrētās lietas apstākļiem, iespējams, jūs tomēr varat mazliet paskaidrot. Vai tā ir tiešām veci notikumi? Kas ir tās aizdomas, par ko jūs tur konkrētajā krimināltos? Es jums izstāstīšu. Es būtu ļoti laimīgs un priecīgs šobrīd krustām šķērsām skaidrot visas šīs lietas, kas man arī vēl papildus tiek inkriminētas. Taču jūs saprotiet, ka ir cilvēki, kuri pieskata šobrīd katru manu kustību, katru manu vārdu. Man atliek vienreiz tikai drusku kļūdīties, un šie te drošības līdzekļi var mainīties. Un tāpēc man vienkārši šobrīd ir lūdzu respektējiet un saprotiet manu situāciju. Man ir jābūt ļoti, ļoti korektam un paklausīgam, ievērojot visus tos noteikumus, kas man ir izvirzīti. Vai jūs esat bijis valsts policijā sniegt liecības par Norvika epizodi, ko arī teica valsts policija, kad ir sākts krimināla procesa? Vai jūs esat bijis līdzināt valsts policijā? Nē, es neesmu bijis, vienkārši tajā brīdī tik izmantot tā izdevība, kamēr es biju aizturēts, vienkārši es sniedzu šīs te liecības. Tajā Norvika krimināla procesa arī? Nu, viņiem tur jāpārbauda fakti vai ne, un tā teikt... Viņiem... Jums status tur nav nekāds? Nu, es atļaušos iestarpināt, tas notika bez advokāta informēšanas, kaut gan procesa virzītājiem bija precīzi zināms, kurš ir viņa advokāts, pēc tam vakarā, kad es jau biju ticies ar savu klientu, bija ieradies policijas darbinieks un mēģinājis nopratināt. Klientam nav skaidrs, kādā statusā viņš ir nopratināts, bet jebkurā gadījumā viņam nekāds status šajā lietā nav. Vispār šāda informācija nav. Nu, saprotiet, man ir ļoti svarīgi izstāstīt, ja? jo šī tā dzīvē situācija, ka es labprāt nestāstītu, neliecinātu un nepievērstu nevajadzīgi lieku papildus uzmanību, ja? Bet jo vairāk es izstāstu, jo
es ceru, ka cilvēkiem ir vairāk skaidrs un saprotams, kas notiek. Saeimas Nacionālās drošības komisijas sēdē vakardien gan ģenerāla prokurors, gan knāba priekšnieks apgalvoja, ka pierādījumu daudzums pret jums ir pietiekams, lai šo lietu varētu pietiekamā ātri izskatīt. Kā jūs to varat komentēt? Es atbildēšu. Es domāju, ka klients nevar to komentēt nekādi, jo mums nav uzrādīti pilnīgi nekādi pierādījumi. Tās aizdomas, kuras ir izteikts, ir absolūti nekonkrētas, un mēs lūksim viņas precizēt un skaidrot, jo uz kaut ko nekonkrēti nevar konkrēti atbildēt, un līdz ar to šobrīd ir liektas tiesības uz aizstāvību tā, kādam vajadzētu būt. Ja šeit, kungs, ja banku uzraudzība primāri ir FKTK kompetents, un ja jums nav ietekmes par šo organizāciju, kā jūs skaidrojat, ka tieši pret jums ir notikusi šī vairāk komerci banku koordinēta rīcība, nevis pret FKTK? Tāpēc, ka, kā es minēju, es esmu darbojies pāri FKTK vienpersoniski uzturot kontakts ar ASV institūcijām un mēģinot pārliecināt viņas, ka Latvijas komercbankas nav tik mēlnas, kā viņas mālē. Un iespējams tādā veidā radīs arī iespaidu, ka manas ietekmes ir pietiekoši milzīgas, un kad es spēju novienoties ar amerikāņiem, novienoties ar, nezinu, zviedriem, francūžiem, un tā rezultātā cilvēki vienkārši domā, ka es varu arī ar vienu zvanu piezvanīt un ietekmēt kādu citu institūcijas darbu. Kāpēc jūs tikāties tik reizes daudzes ar Kusevnikovu? Atbildība par to, kas ir noticis ar AVLB, ko ASV ir konstatējis, kurš ir par to atbildīgs? Es domāju, pirmkārt pašai ABLV bankai. Nē, uzraugiem, no finanšu sektora uzraugiem. Tas jums ir jājautā droši vien tādā gadījumā uzraugiem un jāsako līdz, kā jūs vairākārt minētu. Ļaujiet pabeigt, jā. Ir saņemta papildus informācijas, saprot šobrīd, ko izvērtēs Finanšu un kapitāla tirgus komisija, un tad, izejot no tā, būs skaidrs saprotams, vai aktīvākus lēmumus varēja pieņemt jau rudenī, Vai vienkārši bija nepieciešama vēl papildus informācija, lai tos lēmumus pieņemtu šobrīd. Kāda bija jūs? Ir tāds izmantotājs, kā jūs sakat, kāpēc Latvijas valsts ļāva viņam iegādāties Norvīd banku, tas ir viens, un kāpēc jūsu vietnieks Andris Rusels tur ilgstoši strādāja padomē? Kā es minēju savā ievada runā, tad jautājums, ka Latvijas valsts ļauj, nav tā vienkārši, ka ir kaut kāda abstrakta Latvijas valsts, ir konkrētas institūcijas, kas pētīja, skatījās, kas šis ir cilvēks, kādi ir šie līdzekļi, un Kusevnikovs apmānīja. Viņš apmānīja gan tiesības sargājušās institūcijas, gan apmānīja Finanšu un kapitāla tirgus komisiju. Un Rusevī? Mans vietnieks aizgāja strādāt uz šo banku, ja nemaldos 14. Gada vasarā, konkursa kārtībā, jūs saprotat, ka Seļņikova kungam patīk piesaistīt odiozus cilvēkus, viņš piedāvāja darbu, man to nezinot, par to es uzzināju, kad Andris Rusels sāk strādāt Norvīd bankā no preses, kas man bija liels pārsteigums, droši vien iespējams, lai nodrošinātos tieši pret Latvijas bankas kaut kādu negatīvu attieksmi pret šo banku, un tādējādi paglābjoties varbūt tās arī no kaut kādām citām fuktuku sankcijām. Par tagad komerciāli, kas gribēja vēl lūgt jūsu viedokli, vai nebija zināms jau daudz agrāk par to, ka šai bankai ir problēmas ar kapitāla pietiekamību? 2016. Gadā viņi tikai slēdza, vai tās par to, ka tur ir problēmas, nebija zināms jau 14. Gadā piemēram, un vai FKTK jau nevajadzēja vēl laicīgāk rīkot ar šajā gadījumā? Tas jums jājautā viņiem. Jums par to nekas nav zināts? Man par to nav kas zināts. Sakiet, kā loma Rasmusena un Norvēda banka jūs var atkopat? Droši vien ir, man neklātos izteikties par bijušo NATO ģenerāla sekretāru, bet ja jūs paskatīsieties konkrēti kādus cilvēkus ap sevīm ir sapulcinājis Norvīd bankas šobrīd galvenais akcionārs, tad tā buķeta tur ir diezgan iespaidīga. Protams, tas ir jūsu uzdevums interesēties, kādas atalgojumus viņi saņem un kāpēc viņi tur ir.
Es uzskatu, ka tā ir tāda Latvijas iebaidīšana stratēģija, nopakojot sevi ar šādiem ietekmīgiem cilvēkiem un liekot Latvijai tajā brīdī apmulst un nodarbēt, lai nevērstos par šo banku. Par Latvijas banku gribēja vaicāt jūs? Jūs teicāt, es biju spiest tikties ar Guseļņikovu savā uzrunā. Kurš jums spied? Guseļņikovs spied. Cik reiz jūs tikāties šādu spiedienu? Ļaujiet pabeigt. Jā. Guseļņikovs meklēja tiešiem, netiešiem veidiem, aplinkiem tikšanos ar manīm. Viņam bija ļoti, ļoti svarīgi tikties. Nu, viņš bija atradis šo cilvēku, es nezinu, kur un kā viņi iepazinās, viņš bija atradis un viņš tiešām lūdz, nu lai velta vismaz 15 minūtes, lai būtu vienkārši elementāri iepazīties, lai viņš pēc tam, kad viņš varētu nākt uz Latvijas banku, mēs jau būtu bijuši pazīstami. Bet kā viņš zināja, ka ir vērts ieguldīt tādas pūles, lai tiktos ar jums, ja jūs apgalvojat, ka jūs tur neko nevarat? Nē, ziniet, ja viņš ir piesaistījis šobrīd... Bijušo NATO ģenerālsekretāri, ja. Nu, ticiet man, šis cilvēks nav šeit nejauši, šis cilvēks ir ļoti laicīgi, tālredzīgi plānojis visu Latvijas operāciju no pašas ienākšanas 13. Gadā šeit, pēc tam pakāpeniski pārtopot par Lielbritānijas pilsoni, darbojoties šeit daudzu dienestu aizsargā, attīstot biznesu un cerot tā teikt, no Latvijas valsts dažādos veidos nopelnīt, tad, kad tas neizdodās, pārmest visu uzmanību uz to, kā viņš šeit ir bijis ierobežots un kā viņam šeit ir traucēts strādāt. Kāpēc jūs arī tikāties vairāk kā vienu reizi pēc pirmās reizes? Es ar viņu tikos 14. Gadā, kad viņš bija balts un pūkains, kad viņa sarunas galvenais iemesls bija tāds, Latvijai tajā laikā bija starptautiskā tiesvedība ar Igauņiem, jūs atceraties Vinerģiju lietā. Par 51 miljonu. Un viņš portretēja sevi kā labvēli Latvijai, kurš ir šeit atbraucis, tātai, kurš ir opozicionārs, bet kurš strādās, kurš mēģinās noņemt šo 51 miljonu tiesvedības prasību pret Latvijas valsti, kas tajā brīdī likās simpātiski, ko bija vērts uzklausīt. Rinčevičs, vai jūs ātrāk kredītus iegrožojāt tikpat stingri, cik jūs apkarojāt nav sakalastāšā? Izcils jautājums. Es esmu ļoti pateicīgs jums. Šis ir... Es ceru, ka tuvākajā laikā būs otrais rauns un šī likumdošana tiks pārskatīta. Pirmajā raundā tieši Latvijas banka bija tā, kas uzsāka šo ātro kredītu ļoti lielo nesamērīgo procentu pārskatīšanu. Tas bija mūsu iniciatīvas, kuras mēs mums nebija nekāda sakara, bet mēs redzējām, ka kreditēšana Latvijā sāk bremzēties tikai tāpēc, ka daļa no kreditēšanas pārņem šīs te ātro kreditēšana firmas, kas sabojā cilvēku kredītvēsturi, kas sabojā viņu dzīves, kā rezultātā viņi aizbrauc, viņi aizbēg prom no Latvijas. Tāpēc, ja jūs man par to jautājat, man ir vienkārši brīnišķīga iespēja, arī pateikt, ka arī tur mēs esam bijuši klāt. Tas rezultāts tātad ir bijis sekmīgs? Rezultāts ir bijis daļai sekmīgs. Šie ārprātīgi dramatiskie noteikumi ir bijuši samazināti, par ko es esmu saņēmis ļoti daudz kritikas un aizrādījumus un tā teikt, pārmetums. Bet šobrīd, kad ir pagājuši atkal pāris gadi, ja tas bija 2 gadus atpakaļ, ja nemaldos tā pēdējā redakcija, mēs redzam, ka tā situācija kļūst ar vien sarežģītāka, kad faktiski jau puse no naudas, ko Latvijas iedzīvotāji maksā par kredītiem, pie izsniegtām summām aptuveni, iedomājieties, 6 miljārdi ir izsniegt fiziskām personām no bankām, viņi maksā tieši tikpat apkalpojuši naudā, cik cilvēki maksā ātro kredītu firmām tikai par izsniegtiem 600 miljoniem, respektīvi par 10 reizes mazāk summu. Un tāpēc mēs pagājušajā nedēļā tikāmies arī ar
viena no Saeimas frakcijām, kur mēs šim te jautājumam pieskārāmies, un es ceru, ka šī likumdošanas iniciatīva tuvākajā laikā tiks ieraudzīta. Ar Mārķinu Sonu runājāt arī par ātro kredītu šo? Nē, neesrunās. Nekad. Kādēļ jūs nevērsāties tiesības apgājušās iestādēs, pat, kad mūs Seļņikovu kungs aicināja jums augstākās tiesa vadībai, zvanīt ģenerāla prokuratūrai? Kādēļ? Nu, mēģinām tad domāt kopā, kas man būtu jāvēršās, kad man Guseļņikovs spieda... Pirkošanās ar ietekmi ir tās pats. Nu, bet saprotiet, tas lūgums bija tik muļķīgs, tik nu, pašsaprotam, neloģisks, kad es viņu vienkārši palaidu to garām un vispār nezvanīju nevienam. Un uzskatīju, iespējams, ka tās bija tādas, ziniet, nu, no Krievijas nākošas tendences, jeb biznesa kārdošanas veids, ka vienkārši paņemiet, piezvaniet. Ja? Bet jūs arī FKTK nedevāt ziņu par to, ka ir šādi interesi? Nē, nedevu. Nevienam nedevāt, patrējāt savu? Nevienam. Bet es... vai tā nebija kļūda? Tieši kura? Nu, ka jūs nevienam nepastāstījāt par šādu, tas arī drošības iestādēm, drošības dienestiem Latvijas nevienam pilnīgi neteicāt, ka jums bija šāda tikšanās un mēģinājumi tā darīt. Es šobrīd, ziniet, man vienkārši jādomā, ko es saku, bet es domāju, ka es informēju vienu no drošības iestādēm par savām sarunām ar Guseļņikovu. Jā, bija tāda lieta, bet tieši nu, par šo te jocīgo teiksim, aicinājumu piezvanīt ģenerāla prokuroram, lai viņš noņem nost arests no Vinerģi, nu, man likās, tas vienkārši, es negribēju padarīt sev par apsmieku. Bet prezidentam ABLV es gribēju pajautāt. Jūs teicāt, ka jūs bijāt tas, kurš tam pretojās, un jūs neesat, vai tur ir tātad tie darbinieki jūsu kolēģi esošie? Tu litās vienu sekundi. Cimie kolēģi, es esmu gatavs jums runāties un runāties, jo saprot, man tā teikt, ir daudz ko teikt. Vienkārši es saprotu, ka šobrīd man saka, ka mūsu laiks iet uz beigām, varbūt tās sastruktūrējam tad pēdējos trīs jautājumus, ja, un tā teikt, es nezinu, varbūt tās ir nepieciešams taisīt vēl. Vēlreiz. Aizdevumu piešķiršanā BLV, ko Latvijas banka ir izdarījusi, kā jūs vērtējat to? Tad Latvijas centrālā banka, kā Eirosistēmas locekli, darbojās vienotu konkrētu noteikumu ietvarā. Un tie aizdevumi, kas šobrīd ir izsniegti ABLV, bankai ir izdoti saskaņā ar noteikumiem, kuri pastāv Eirosistēmā un kuri tā teikt, ļāva, neskatoties uz visu teiksim, šo te sankciju izvirzījumu, mums ir jāpilda tie noteikumi, kādi tiek paredzēti nestandarta situācijās, kad banka nokļūst šādās grūtībās. Bet mēs nedrīkstam pārkāpt tieši to noteikumu burtu likumu un garu. Es vēl gribētu par jūsu atteikšanos pamest amatu. Tomēr, ja jums ir... Es atvainos, vien sekundī. Nu, es teicu pēdējie trīs jautājumi. Jūs man esat uzdevis, laikam, 20 jautājumu, tāpēc, ka jūs stāvat priekšā. Ne, vien sekundī. Kas jūs vispār, no kurienes jūs... Žurnāli ir jūs. Jā, skaidri. Vienkārši, lai mēs ļautu vēl pāris kolēģiem uzdot vēl, teiksim, pēdējos, varbūt tās trīs jautājumus, ja vienkārši neļaunojieties, ja vienkārši visu laiku esam jums runājis, ja. Es gribēju pajautāt, kāda bija jūsu, kā Eiropas centrālās bankas padomes locekļa loma Trasta Komercbankas licences anulēšanā 16. gadā 3. martā? Nebija nekāda, jo to iesniedza Finanšu kapitāla tirgus komisija, un es nesēdēju pie galda, kur šo lēmumu pieņēma. Jūs pirmīt skaidrojāt, ka šī vēršanās pēc jums esat tādēļ, ka ir pārvērtāt jūs ietekmi uz ārzemju finanšu institūcijām. Tātad šīs teica Komercbankas organizācijas, kas veicis ilgadēju koordinātu kampaņu, jūs kādu nespēj novērtēt jūs ietekmi? Tas ir pārvērtums. Jūs salikāt to pats kopā, kad viņas pārvērtē mani ietekmi. Man ir ietekme, viņa zina, ko es daru, un tāpēc tieši arī ir šī te vēršanās pret manību. Jūs vairākārt minējāt, ka tad FKTK pēdējā, tad, ir apmānīts restīvi... Guseļņikovu lietā, Norvika jautājumā. Vai jūsuprāt tā ir iestādi, kuru vispār drīkstētu, tad viegli apmānīt to par šo pašu FKTK kvalitāti? Jūs saprotiet... FKTK
nav izmeklējoša institūcija, viņai nav izmeklēšanas funkcijas piešķirts. Viņa tajā laikā paļaujās uz tiesību sargājušo institūciju informāciju, kas viņai tiek iesniegta par šiem te cilvēkiem. Un arī tiesību sargājušās institūcijas, viņas ievāca tādu, nu, vispārīgu informāciju, kas mums šobrīd ir zināms. Mēs ieguglējam vai iejūtobojam, ko mēs zinām par šo cilvēku. Ja? Paiet kaut kāds laiks, it kā viss ir kārtībā, vēlāk, tad, kad, kā es minēju, cilvēks atnāca balts, tīrs un pūkains, es te glābšu, palīdzēšu, attīstīšu, beigās. Tad, kad viņš sāk īstenot jau visu savus naudas, tā teikt, reālās iemaksas, izrādās, ka nauda ir bijusi aizņemta. Izrādās, ka aiz viņa stāv citi cilvēki. Un jūs saprotiet, tā ir tā faktiski esence visam tam, no kā Ušķeņikovs baidās šobrīd visvairāk, ka viņš ir pieķerts melos, ka viņš šobrīd ir pilnīgi kails tajā ziņā, ka viss, kaut ko viņš te ir būvējis, viss, ko viņš ir darījis, viss ir sabrucis. Un tāpēc, ja, Pēdējie divi. Jūs drošības līdzeklis, tagad viens no drošības līdzekļiem pat informē aizliegumu saņemt tam, ka jūs nomata neatkāpjoties, ka kāds ir risinājums, kā jūs turpināsiet iet uz banku uz darbu. Jūs gribat, lai jūs atlaidu Saeimu? Tikai tad jūs atstāsiet? Ja tās būs Saeimas lēmums, es viņu respektēšu. Bet līdz tam jūs neatkāpjoties? Kā es minēju, šobrīd es uzskatu, es esmu... nepieciešams visu šo jautājumu risināšanā, skaidrības ieviešanā, mana klātbūtne risinot šos smagos tiesatības jautājumus pret Norvīgu banku varētu Latvijas valstī tikai palīdzēt. Un pēdējais jautājums, ja? Es esmu gatavs ieguldīt savus personīgus līdzekļus, lai tiesāties un cīnīties un vinēt, tas var būt dārgi. Šobrīd notiek konsultācijas ar maniem advokātiem. Es domāju, ka tā iespējamība, varbūtība ir ļoti augsta, jo, redziet, Ušķeņikova kungs līdz šim bija vienkārši izvēlējies ļoti interesanta taktika. Jaunalksnes kundze ir aizgājis. Jaunalksnes kundze. Jaunalksnes kundze ir tomēr šeit. Mēs ar viņu daudz runājāmies par to, ka tajā tiesvedībā nav nosaukts, bet kaut kādā veidā visas tie tās ēnas un pārējais ir Latvijas bankas virzienā. Un Jaunalksnes kundze man jautā, nu, ko jūs darīsiet? Es saku, nu, es tur neesmu nosaukts, es to nezinu, man ir, tā teikt, Ušķeņikova kungs ir viltīgi izspēlējis to gājienu, viņš var uzbrukt, viņš var visas lietas darīt, man nav iespējas aizstāvēties. Šobrīd, kad viņš vienkārši ir atsēdis visu savu skārts, tā ir pilnīgi cita situācija, un mēs attiecīgi varam rīkoties. Tad jūs arī iesiet uz darbu, kā tu šobrīd grūti? Šobrīd to ir grūti pateikt. Es domāju, ka lai paiet šodien, es domāju, pietiekoši daudz informācijas ir izstāstīts, tas, domāju, jums ir arī viss tas jāsagramo, nodzīvosim līdz rītdienai un Prezidents un premjers un ekonomikas finanšu ministri, viņi arī visi teikaši, ka viņuprāt jums nevajadzētu, jums vajadzētu vismaz izmeklēšanas laiku atkāpties. To visas augstās amatpersonas teikaši. Es to... Kaldze? Es beigsim, es domāju. Es domāju, ka es esmu atbildējis uz to, vai ne, un es ļoti labi saprotu šos te kolēģis. Man tāda sajūta ir, ja viņi būtu manā vietā, viņi rīkotos līdzīgi, un es nevaru, protams, runāt viņu vietā, bet es neesmu vainīgs, es neesmu šīs te lietas darījis, un tāpēc man liekas ļoti svarīgi ir, ka man ir iespēja aizstāvēties, ņemot vairāk, ka šīs te tiesvedības varētu vilkties gadiem, tad, nu, tad... Bet kā tad startautiski tiks vērtēt Latvijas finanšu tirgus reputāciju? Par finanšu, es atbildēšu, par finanšu tirgus, par Latvijas finanšu tirgus reputāciju vajadzēja domāt tām tiesību sargājošām instancēm, kuras šo gatavoja, bija gatavs uz šādu soli. Tad būtu bijis loģiski, ņemot vērā to, ka Rimšovičs kungs ir pietiekoši augstu valsts amatpersonu, un viņa, ja kādas darbības procesuālas var izraisīt šādu sabiedrisko rezonansu,
Vajadzēja būt visam sagatavotam tam, lai arī tad uzreiz uzrādītu apsūdzību un būtu ātri tiesvedība, kuras ceļā pierādīt ir vai nav vainīgs. Šī brīža praksa šobrīd ir tāda, ka var tiesāties, jūs zināt uzvārds, kur tiesājās 7-10 gadus, un tad ir tikai galīgais nolēmums. Tātad šeit, ja ir kāda pārmetuma, tad mūsu tiesa sistēmā, ka viņi tā strādā. Bet tie vismaz 100 000 eiro, varbūt tas ir kāds pārpratums, mums varbūt ir samaksāta nauda, kas bijis aizdevums, vai kas tam līdzīgs. Tas, kas tiek inkriminēts šobrīd, ka, kā teica Knap, vismaz 100 000 eiro kukuli. Mums nav nekāda pierādījuma. Saprotiet, te ir tā muļķīgā situācija, ka mums ir grūti aizstāvēties, ka pateikt, ir faktiski nodefinēta vispārīga frāze, ka kaut kad kaut kas ir noticis. Bet nav nekāds maksājums jums ienācis, ko varētu tā kaut kā interpretēt. Nē. Paldies. Miļie, paldies, atvainojos. Tā ir patiesība un tikai patiesība.